Re, viss ēters ir te! Ziema bez sala ļaus iztikt bez plūdu draudiem, bet līvānieši parasti uztrauc situāciju Dubnas upē. Ledus iešanas laikā regulāri veidojas ledus sastrēgumu, izraisot zemāko vietu aplūšanu. Tagad līvānos tiek tīrīt upes gultni, lai mazinātu plūdu risku. Nākotnē par to stāsta Vidusdaugavas televīzija. Dubnas upes tīrīšanas laikā viens no svarīgākajiem darbiem ir gultnes attīrīšana no dūņām, ko veic peldošais zemes sūknis. Tā kā darbi tiek veikti aptuveni 3 km garumā, tehnika regulāri jāpārvieto. Filmēšanas dienā norisinājās cauruļu un sūkņa pārvietošana. Firmā SIA Rīga Renta skaidro, kādēļ darbs ar sūkni ir tik laikietilpīgs. Viņš strādā radiusā. Tas ir tas stāsts, kad viņam drusku pārvietojoties, teiksim, tikko viņš maina dislokācijas vietu, viņam tiek skrūvēts klāt papildus caruļvadi, un tas process viņš ir nepārtraukts. Viņš pastrādā kaut kādu posmu, iztīra, tad atkal jāsamontē ir caruļvadi, jānoenkuro tas kuģis atkal. Viss, ko jūs redzat man aiz muguras, ir izsūknēts no Dubnas upes gultnes, un tā ir tikai neliela daļa, ko glabā šīs upes dzelme. Projekta laikā upe tiek atbrīvota arī no ūdenzālēm un apauguma, bet strādniekiem no ūdens nākas vilkt ārā ne tikai koku zarus, bet arī vecas riepas un citus priekšmetus. Darbu pasūtītājs ir valsts SIA Zemkopības ministrijas nekustamie īpašumi. Uzņēmumā uzsver, ka Dubnas upes lejas galā gadu gaitā sakrājies ļoti daudz sanesumu. Ja sanesumi rodas, tad tajā augstgalā notiek ūdens uzstādināšana un aplūšanas teritorijas. Tas ne tikai līvāniem, bet arī kas blakus esošām teritorijām. Tas ir lauksaimniecības zemes, melorācija, sistēmas visas zem ūdens paliek un rezultāts ļoti bēdīgs. Pēc Eiropas Savienības solidaritātes fonda projekta īstenošanas plūdu risks būs mazāks. Tāpat būs uzlabota arī ainava. To novērtē vietējie iedzīvotāji. Šitāda netīrība te bija aizaudz viss. Mums kā pastaigāja ļoti laba vietas pastaigāja. Dubnas upes tīrīšanu un teritorijas labiekārtošanu plānots pabeigt līdz maija beigām. Atjaunošanas darbu izmaksas ir vairāk nekā 269,8 tūkstoši eiro. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.